šajā video es jums pastāstīšu par svarīgāko, kas ir jāzina, ja tu vēlies mūziķus uz kāzām. Varbūt tu esi jaunais pāris, kas klausās šo, varbūt tu esi vedējs vai kāds cits, kas palīdz organizēt kāzas. Un visticamāk ir doma par to, par kāzu muzikantiem, kāzu mūziķiem, grupu kāzās. Un es pats esmu arī mūziķis un jau 10 gadus spēlēju kopā ar Simply Charm. Mēs esam dzīvās mūzikas grupa, kas spēlē dažādos pasākumos, bet tā ir sanācis pēdējos vairākus gadus, ka spēlējam lielākoties kāzās, jo tā ir kaut kā iegājies, ka mēs sākām spēlēt kāzās, nospēlē vienu sezonu, otru sezonu, tad jau cilvēks cilvēkam iesaka par mūsu grupu, un ir sanācis, ka bez reklāmas, bez tādas lielas, bez liela mārketinga esam noturējušies spēlēt tevi katru vasaru un vispār pa gadu vairākās kāzās. Un mēs spēlējam tevi 10 gadus, un mūsu pieredzē ir tevi 100 kāzas nospēlētas, un tāpēc es domāju, ka šī pieredze ir uzkrāta, un es varu dalīties ar kaut kādām svarīgākajām lietām par to, kas būtu jāzina, ja tu vēlies kāzu mūziķu grupu, kas būtu jāzina, ja tu vēlies foršu grupu kāzās, un ar ko tev būtu jārēķinās, un apstāstīt par svarīgākajām tēmām. Iesim pēc kārtas, man ir salikti pāris punkti. Un pirmais punkts, tātad, kāpēc kāzu mūziķus vispār vajag kāzās, kāpēc ir nepieciešama grupa. Un tad pirmais punkts man ir pielikts, tas ir stilīgi, tas ir tāds kā wow efekts. Un to es arī visu, ko es šeit teikšu, tas ir pēc pieredzes, jo kāpēc es pierakstīju stilīgi un wow efekts, ka katru reizi, kad mēs aizbraucam ar visiem instrumentiem, ar mašīnām pielādētām, ar instrumentiem un nesam šīs bumbas un tumbas uz notikumu vietu, un vienmēr tad tur cilvēki čalo un sabraukuši ir kāzu viesi. Un te visiem ir tāds, būs arī dzīvā grupa, būs mūziķi, būs dejas, cilvēki uzreiz paliek tādi aktīvāki, un viņi saprot, būs ballīti. Un manuprāt, tas ir arī svarīgi, organizēt kāzas un domā par kāzām. Kā organizatori un arī jaunais pāris gribās, lai šis vakars ir izdevies, lai nav tāda, nīkšana pie galdiem, un tad līdz ko cilvēki uzzina viesi, ka būs kāzu mūziķi, būs kāzu grupa, viņi uzreiz atverās, un viņiem tas ir tāds, šis ir nice. Otrais punkts, grupa. Šeit es runāju arī par mūsu grupu, Simply Charm. Mēs braucam ar visu savu skaņas un gaismas un dūmašīnu tehniku, un tas arī ir kā tāda atmosfēras radīšana vispār kāzu vietā. Jo es esmu bijis arī svinību vietās, kur nav šī grupa ar visu savu skaņas tehniku, un ja ir vienkārši iedegtas gaismas, tā kā man šeit šobrīd istabā, vai arī, kaut kādas mazās lampiņas, kas it kā izskatās labi, bet ja nav šīs krāsainās gaismas un varbūt kaut kāda nedaudz dūmiņa palaist, un arī tā kā kārtīgas tumbas, kas skan fonu mūzika, vai arī skaļāka mūzika, tad, kad cilvēki dejo, tas vienkārši izskatās daudz labāk, un to es varētu arī pieskaitīt pie tādas kopējās atmosfēras radīšanas, jo, ja tiek organizētas kāzas, domātas arī ir daudz par dekorēšanu un to, kā visu izveidot, tad arī ļoti svarīgi ir tas, ka ņem vērā, ka būs kāzu mūziķi ar gaismām, ar dūmašīnu, un tad visbiežāk tur mēs uzliekam kādas 2 krāsas. Mums ir es par skaņas tehniku nedaudz vēlāk pastāstīšu, kas mums ir arsenālā, bet kopumā tas ir arī tāds kā dekorēšana un atmosfēras radīšana, ka visā svinību vietā ir arī skatuvīte uztaisīta maz, un ir arī gaismas gar sāniem uztaisīts, un tad, ejot telpā, īpaši pēc saulrieta, izskatās ļoti labi. Un tad trešais punkts, kāpēc kāzu mūziķi ir nepieciešami, ir tas, ka tas lieliski aizpilda vakara gaitu, un pats svarīgākais kvalitatīvi aizpilda vakara gaitu ar dejām, ar uzstāšanos. Tas ir kā tāds arī
Nu, es pat varētu teikt šovs priekšnesums, jo ne pilnīgi visu laiku cilvēki dejo, un ja cilvēki nedejo, bieži arī ir tā, ka notrakojās, ir kādas 3 aktīvās dziesmas, un pēc tam aiziet apsēsties, paēst tur salātus vai silto ēdienu. Bieži vien ir tā, ka viņi vienkārši grib arī pasēdēt un paklausīties, kā grupa spēlē. Un arī mēs kā dzīvā grupa, mēs vienmēr pielāgojamies, ja mēs redzam, ok, tagad ir tas brīdis, kad ir nedaudz mierīgāk, jo mēs jau zinām, ka nav visu laiku tā, ka visu laiku, visu stājumus cilvēki aktīvi dejo, jo tas vienkārši nav fiziski iespējams. Varbūt dažiem tas ir iespējams, jā, ka var nodejot visas dziesmas no vietas. Un tad mēs arī pielāgojamies pie tā, ka cilvēki apsēžās, nav visu laiku, nezinu, kaut kāds tur varbūt viesiem savā starpā kāds klusuma neveiklais brīdis, apsēdies es pie galdiņiem, ar kur varbūt tu cilvēkus nepazīst, tad vienmēr ir kāds priekšā, spēlē grupa, kādu dziesmu, varbūt kāds padzied līdzi, tas ir tāpat kā arī, nezinu, svinībās dzīvoklī mājā, pie svinību gala, citreiz tiek ieslēgts televizors ar tādu domu, vienkārši liek, kur uzmest tāds, paklausīties, paskatīties. Bet šajā gadījumā nebūs televizors ar Latvijas mūzikas kanālu, kā tas bieži ir, bet būs dzīvā grupa ar foršām dziesmām. Otrais punkts par to, kādas ir atšķirības starp grupām, vispār starp piedāvājumu. Un skaidrs, ka es esmu arī pats apskatījies, kas ir internetā pieejams, ir dažādi kāzu portāli, Facebook grupas, kur viens otram iesaka grupas un arī kur reklamējās šīs te grupas, un piedāvājums ir diezgan liels. Un es gribētu pateikt tādu svarīgāko, ko ņemt vērā. Šeit var arī iet detalizētāk tieši kādu grupu izvēlēties un kāds ir tur nianses un atšķirības starp grupām, bet svarīgākais, kas būtu jāņem vērā, ir tas, ka es iedalu vienmēr dzīvo mūziku starp, es pat nezinu, kā viņus nosaukt, sauksim par sintezatoru mūziku, kur ir kāds cilvēks ar sintezatoru spēlē, mikrofons viņam ir klāt, un viņš spēlē šo sintezatoru, uzliek akordu uz taustiņiem, viņam skan apakšā šis te ritms, tā kā viss pavadījums, un viņš vienkārši dzied pa visu. Neko sliktu par šo nesaku, bet es tādu patiešām dzīvo mūziku sauc tādu grupu vai arī sastāvu, kur patiešām ir šie dzīvie instrumenti, un tiešām visi instrumenti ir dzīvi. Tu pat brīžiem var dzirdēt, ka mūziķi ir uzkarsuši un visi dejo un dzied līdz kādas lidmašīnas vai kaut ko sanāk, pat varbūt nospēlēt kādu nepareizu taustiņu manas klavierēm, vai arī ka bundzenieks arī ir iekārsts, un tad vienā vārdā sakot, ka grupa ir dzīva, viņi dzīvo līdzi arī visiem tiem, kas dejo, kas ir uz deju plača, ja ir mierīgāk, ja redzam, ka, piemēram, atnāk arī kāds vecāks pāris, piemēram, opis ar un grib padejot mierīgi pie kādas mierīgākas dziesmas. Skaidrs, ka mēs pielāgojamies, mēs spēlējam atbilstoši, lai viņi jūtās ērti, lai nav tā sajūta, ka arī ir bijis pieredzē, ka ļoti daudzus gadus atpakaļ, ka gribās varbūt nedaudz interesantāk nospēlēt šo te, nezinu, dziesmu par krizantēmām vai kaut vienalga ko tādu. Un beigās varbūt nedaudz pa daudz spēlē, vai tas ritms ir tāds, ne tāds, un tad beigās cilvēki saka, jā, ka varbūt grūti bija dejot mums, vai to mūziku šādi mierīgāk, parastāk, mēs vienkārši gribam padejot kā senos laikos. Un tad tā ir tā pieredze, ka pa ļoti daudziem gadiem mēs esam sapratuši, kā vajag pielāgoties, un mēs varam pielāgoties kā dzīvā grupa. Un varbūt ar sintezatoru tas ir grūtāk, jo tev ir uzlikts apakšā šis te ritms, viss te pavadījums, un tu nevari pielāgoties, bet mēs kā dzīvā grupa varam, nezinu, piedziedājumu beigās sākt spēlēt kaut kādā regejā, un kas arī visiem ir tāds, ok, jā, šis ir interesanti, un tā kā, lai dzīvā grupa ir dzīva, tas ir tas svarīgākais. Un
Jā, es jau izstāstīju, kas ir reāli dzīvā grupa, izgāja pāris punktiem jau cauri. Un par grupu Simply Charm, tātad, ko es pārstāvu, kā jau es minēju, 10 gadus mēs spēlējam dažādos pasākumos, tas ir gan koncerti, gan dažādās pašvaldībās, korporatīvos pasākumos. Ir spēlēts arī lielās ballēs, kur ir 500 cilvēki, ir spēlēts arī mazos šķūnīšos, kaut kāds, privātais pasākums. Mēs varam pielāgoties un kādi tad mums ir instrumenti un kas mēs esam sastāvā. Mēs kopā esam 3 džeki, man brālis spēlē bungas, un Mārtiņš ir solists, kurš arī spēlē ģitāru. Par to, kā mēs 3 varam noklāt tādu pilnu skanējumu, jo es arī teiktu, ka tas, ka mēs esam 3, tas ir milzīgs plus, jo bieži ir tā, ka šajās pasākuma vietās ir maz vietas, kas ir atvēlēts mūziķiem. Es esmu bijis arī pa šiem gadiem tā kā ļoti daudzos viesunamos, dažādās svinību vietās un bieži arī dažādās svinību vietās populārākajās. Es esmu bijis arī kāds 4, 5 vai pat vairāk reizes, un visticamāk, ka tāda pilnā grupa, tur piemēram ar kādiem 6 cilvēkiem, kur citreiz vēl kāds ir pušana instruments un tam līdzīgi, un šīs grupas ir foršas, es pilnībā atbalstu šāda veida grupas, bet mūsu tas lielais plus ir tāds, ka mēs esam trietā, un mēs varam spēlēt gan tādā akustiskā noskaņā, gan arī uztaisīt kārtīgu ballīti. Jā, uztaisīt, tā teikt, vienkārši kārtīgi ballīti, jo mums ir bungas. Bungas mēs varam spēlēt arī ar slotiņām mierīgi, lai tā skaisti maigi, varbūt, kad nepieciešama fona mūzika. Tāpat arī bundzinieks var spēlēt kārtīgi izpaužoties. Ģitārists, Mārtiņš solists spēlē ģitāru un pats arī dzied, tas ir respektīvi arī 2 funkcijas, balss un ģitāra tiek aizpildīti ar vienu cilvēku, un tāpat arī es spēlēju taustiņu instrumentus, un man ir tāds digitālās klavieres, un es uz labās rokas spēlēju, kā teikt klavieres, akordus, veidoju harmonijas, un uz kreisās rokas, pateicoties digitālajām klavierēm, man ir uzlikts, ka tas ir bass, un tad jo bass ir ļoti svarīgs, lai vispār aizpildītu telpu, un lai mūzika izklausītos tā ļoti, es pat teiktu, profesionāli un aizpildīt visu telpu, bass ir ļoti svarīgs, un tāpēc es arī spēlēju šo te basu uz kreisās rokas, ka, sanāk arī beigās, ka es kā viens mūziķis var aizpildīt gan klavieru funkciju, gan arī basu funkciju. Un tā mēs trietā ar šiem instrumentiem aizpildot tā kā 2 funkcijas kā vienam mūziķim, mēs varam nodrošināt to, ka aizbraucam 3 džeki, un bieži cilvēki domā, ka jā, būs kaut kāda akustiskā mūzika, bet tajā brīdī, kad mēs tā kā visu pareizi saregulējam un arī spēlējam tā kā tādā lielā ballīša un tādā aktīvā stilā, tā kā cilvēki, es pat teiktu, gan pēc katra pasākuma visi saka, ok, džeki, es negaidīju, ka skanēs tā kā tik labi un iespaidīgi. Jā, iespaidīgi, tas ir īstais vārds, ka viss tāda pilna skaņa skan. Otrais punkts par grupu, kāda mums ir tehnika. Vieglāk sakot, mums ir visa tehnika un mēs visu nodrošinām. Ja paņem mūsu grupu Simply Charm uz kāzām vai uz jebkādu pasākumu, tad mēs varam nodrošināt savu tehniku un ne par ko citu nav jādomā par tumbām, mikrofoniem, gaismām. Mēs aizbraucam, mums ir savas gaismas, mums ir savas atmosfēriskās gaismas, mums ir arī kaut kādas kustīgās galvas, kas arī labi izskatās šie te prožektori. Mums ir dūmašīna, kā jau es iepriekš minēju, lai tā kā radītu šo te atmosfēru. Mums ir arī savas tumbas, savu vādi, statīvu, skaņas pults. Principā mēs varam visu izveidot, kā mums bieži ir, ka mēs spēlējam, ka mūs uzaicina uz kādu viesunām, un tur ir vienkārši tāds pleķīts, kur šeit mūziķiem iet. Mums vienīgi vajag rozeti kontaktu, lai pieslēgtos pie elektrības, bet mums atliek iedot pleķīti, kuru uzstādīties, un tad mēs visu varam uzstādīt no nulles, un ne par ko nav jādomā. Būs arī
mikrofons, mums ir arī 2 mikrofoni, kurus var izmantot vakara vadītājs, vai arī kāds, kas grib pateikt tostu skaļāk, tad tas viss ir pieejams. Trešais punkts par repertuāru grupas Simply Charm ietvaros, un šeit arī ir viena lieta, ko es uzreiz gribu pateikt, to, ka mums repertuārs šajos 10 gados ir izveidojies noslīpēts, jo mēs jau no katra pasākuma varam saprast, kuras ir dziesmas, kas cilvēkiem patīk, kuras ir dziesmas, kur cilvēki labprāt dejo, un kuras ir dziesmas, kuras labāk nespēlēt. Un šo punktu es esmu iekļāvis, jo mūsu pieredzē ir bijis, ka jaunais pāris saka, atsūtiet mums arī repertuāru, mēs aizsūtam Google Doc failu, kur mēs kopā varam rediģēt, un šeit ir tur rakstītas līdz 80 dziesmām, piemēram, un mēs skatāmies, ka kāds 20 vai 30 dziesmas tiek izsvītrotas. Un jaunais pāris uz to saka, tā kā mēs šīs dziesmas negribam dzirdēt, un it kā tas ir ok, un es to atbalstu arī, ka kaut kādā ziņā parediģēju šo repertuāru, jo skaidrs, ka var būt tā, ka varbūt kāds dziesmas tiešām negribās dzirdēt, vai ir slikts atmiņas par dziesmu, bet ja mēs redzam, un kā ir arī bijis, ka no šī repertuāra tiek izsvītrots kāds 20 vai vairāk dziesmas, kas ir labākās dziesmas pēc pieredzes, mēs zinām, ka šīs ir tās dziesmas, kuras mēs pat nespēlējam pirmajā taimā, bet spēlējam kaut kur vēlāk, kad cilvēki jau ir iekārsuši, pieņemsim dziesmu Lidmašīnas. Šī ir dziesma, kur vienmēr un visur ir jānospēlē, un ja mēs redzam, ka šāda tipa dziesmas tiek izsvītrotas, jūs mūziķus tā kā nogriežat, tā kā es nezinu, izņemat šos trumpjus ārā no mūsu kāršu kāvas, un mums vairs nav ar ko variēt, un skaidrs, ka mēs pēc tam pielāgojamies, un visbiežāk ir tā, ka vakar gaitā mēs pieejam pie šī jaunā pāra un sakam, ka ir forša ballītes, cilvēki ir aktīvi, cilvēki grib dejot, un mēs redzam, ka viņi grib aktīvās dziesmas, kā visbiežāk tā arī ir. Un tad mēs sakam, varbūt mēs varam nospēlēt šīs Lidmašīnas vai baložos, kas ir kaut kādas rock'n'roll dziesmas, un tad vienmēr tāds, īstenībā spēlējam, un mēs nospēlējam, un pēc tam mums saka, laikam repertuāru vajadzēja atstāt jūsu ziņā. Tā kā tas ir par repertuāru. Mums repertuārā ir, es teiktu, kāds 70% latviešu dziesmas, un arī kāds 30% angļu valodā dziesmas, un visas dziesmas ir arī tādas, ka mums nav repertuārs tāds galīgs zaļumballes stils, bet es teiktu, ka repertuārā ir dziesmas no tāda kārtīga šlāga repertuāra, kuras arī vienmēr ir jānospēlē. Es varētu nosaukt, piemēram, Zīlīte, Zemenes, Nakts, tāda veida dziesmas mums arī repertuārā, bet mēs tā izvairamies no tāda riktīgā umpampā, jo tagad vienmēr, ka vecās, tie jau arī ir tādi jau jaunāki cilvēki, un arī tās umpampā dziesmas īsti nav tāds ejošās, kaut gan ir daži umpampā dziesmas, kuras mēs arī nospēlējam, kas ir tādas, varbūt nesmieklīgas, bet arī, piemēram, Genoveve, tas arī pie tāda umpampā ir pieskaitāms, bet pašā laikā, tā ir tāda aktīva dziesma, un arī cilvēki vienmēr labprāt dejo līdzi, un arī tur vēl to spēli var iespēlēt un tā. Un tad repertuāri arī no pārējām dziesmām mums lielākoties ir tādas, es teiktu, latviešu popmūzika, kur zināms dziesmas, kur var gan dziedāt līdzi, gan arī gribās dejot, tur no Prāta vētras, vai no Music U, vai arī no Dona. Šāda veida dziesmas, kas, kā jau es minējām, pa vairākiem gadiem esam sapratuši, ka mēs jau zinām, ka nākamā dziesma būs tur, piemēram, kāda dziesma no Astronautiem. Mēs jau zinām, ka tūlīt sāks spēlēt to pirmo rifiņu, kur ir šis ievads, ka, ja cilvēks sēdēs, viņi uzreiz celsies kājās un vadāt šī ir tā dziesma. Tad mums repertuārs ir izveidots tā, lai noklātu
dažādus žanrus un arī būtu šīs dziesmas tādas dziedājams un dejojams un aktīvs. Un jā, šeit man ir pierakstīts arī, ka es ielikšu aprakstā vairāk par video aprakstā par to, par kontaktiem un arī ielikšu linkus uz varbūt kādu YouTube video vai mums TikTokā ir arī pāris video fragmenti vai jebkāds materiāls, kas būs, jo skaidrs, es stāstu, tas ir viens, bet otrs tas, ka gribās jau arī dzirdēt, un tad es parūpēšos video aprakstā par to, lai var atrast vairāk par grupu, kā tad mēs skanam un izskatāmies. Un noslēdzošā daļa šajā video par un ap kāzu muziķiem un grupu ir scenārijs un vakara gaita. Un šī arī ir viena no tām lietām, par ko es stāstu vienmēr, kad man zvana jaunais pāris vai vedēji, kas vēlas norunāt šos te mūziķus. Patiesībā visas tās lietas, ko es stāstu, ir paplašinātā formātā lietas, kuras es stāstu pa telefonu, kad man zvana un jautā par grupu, kāds jums repertuārs, kāds ir scenārijs, cik daudz jūs spēlējat, jums ir skaņas aparatūra, tehnika, visu uz vietas. Tad patiesībā šis video arī kalpos par to, ja kāds gribēs Simply Charm savās kāzās, tad jūs varat šo te video noskatīties un visticamāk tā kā krietni laiku šis video būs aktuāls un ja kaut kas būs pamainījies, tad es arī pierakstīšu vai uzfilmēšu jaunu. Un tad aktuālais jautājums par scenāriju, vakara gaitu un cik daudz mēs spēlējam. Simply Charm uzstājās ar 3 taimiem par 45-50 minūtēm. Un tas varētu likties varbūt nedaudz maz kādam tas varētu likties daudz. Mēs tikai gribējām uz kādu 1 vai 2 taimiem, bet arī laika gaitā ar pieredzi esam sapratuši to, ka šie 3 taimi kvalitatīvi ar katrā taimā savas dziesmas labākās un viss tā noslīpēts, ir tāds perfektais scenārijs, it īpaši, ja ir arī vakara vadītājs kāzās, kā visbiežāk tā arī ir. Un tad nedaudz parunājot vēl par to, kā tad ar šiem 3 taimiem aizpildās viss vakars, tad, ja mēs paņemam, piemēram, scenāriju tādu, ka vienmēr mēs kā grupa ierodamies pirms vakariņām. Tas, ja vakariņas parasti ir, piemēram, kādos 6 vai 6:30, tur sēžamies pie galda, tad mēs kā grupa vienmēr ierodamies uz kādiem 5. Principā ierodamies tā, lai mēs jau pirms viesi sēžās pie vakariņu galdu, mūsu skatuve un viss jau ir tā kā uzstādīts, tumbas, gaismas, viss ir salikts un skan jau fonu mūzika, ir arī pieejams mikrofons, lai mēs brīdī, kad cilvēki ēd vakariņas un grib atpūsties, varbūt arī pēc visas ceremoniju daļas, un lai mēs tur netaisim kaut kādas soundcheckus arī un nekrāmējam mūsu tur tehniku visu un statīvus un principā, lai netraucējam. Mēs ierodamies vienmēr pirms vakariņām, tā, lai vakariņu laikā skatuve ir uzstādīta. Tad vienmēr ir vakariņas. Paņemsim, piemēram, vakariņas, nezinu, tur sākās 6:30, citreiz arī viss iekavējās, bet pieņemsim, sākās 6:30 vakariņas, cilvēki paēd, un vienmēr pēc vakariņām arī ir vakara vadītājs, kas vēlās arī varbūt kaut kādu spēli novadīt, vai varbūt ne uzreiz spēli, bet viņam gribās varbūt kaut kādu iepazīšanās spēli, tur pie galdiem padod mikrofonu uz riņķi, ka iepazīstamies, kas mēs šeit esam. Tāds varbūt ne aktīvā daļa uzreiz, jo skaidrs, ka cilvēki vēl nav iesilūši, bet teiksim tā, pēc vakariņām vārds ir vakara vadītājiem, un tas vienmēr arī ievelkās, es pat teiktu līdz kādiem 9 vidēji, jo citreiz, pat ne citreiz, bet bieži vien man atsūta arī scenāriju, un tur rādīts, ka pirmā deja ir, piemēram, tur kādos 8, bet realistiski es zinu, ka vienmēr viss iekavējās, un pat labāk, lai ir šī pirmā deja, kas uzsāk arī pirmo taimu, lai tas labāk ir 9 vai pat 9:30, jo cilvēki vēl nav iesiluši, arī varbūt ārā paliek varbūt bišķi tumšāks, viss arī iekšējā zāle, viss svinību vieta izskatās daudz labāk, un arī, principā, ja ir tumšāks, cilvēki ir iesiluši, cilvēki ir atvērušies,
labāk tad sākt to pirmo taimu, nevis kaut kādos, nezinu, 7:30 vai 8:00, ka vēl ārā saule spīd un cilvēki nav aktīvi un beigās mūziķi savu pirmo taimu nospēlē un īsti nav bijusi aktivitāte, un tad gan arī varbūt jaunais pāris vai arī vedēji bieži citreiz jūtās tā kā nezinu, kaut kā cilvēki nedejo, un citreiz arī nāk jaunais pāris klāt un saka, tā kā, nē, mēs iesilsim, tā kā būs atvērsies, un tā kā, bet tas mums nav jāstāst, mēs ļoti labi zinām, kādi ir cilvēki, un ka cilvēkiem ir jāiesilst, un tāpēc arī mēs sakām, ka vislabāk šo te pirmo taimu ir spēlēt ap kādiem 9, 9:30, labāk, lai cilvēki pēc vakariņām iepazīstās, kāda iepazīšanās spēle iziet ārā, varbūt uzpīpēt, kaut ko pastaigāt pa teritoriju, un tad jau uz kaut kādiem 9:30 pēc 9 ir pirmais taims. Un pirmais taims iesākās vienmēr ar pirmo deju. Par pirmo deju arī varētu pastāstīt nedaudz plašāk, vai arī vispār par uztaisīt varbūt, nezinu, atsevišķu video, ja būs interesi, bet vienmēr iesākās ar pirmo deju, un tad uzreiz pēc pirmās dejas, kad visi ir sanākuši aplītī, vienmēr viesis, it īpaši vakara vadītājs vienmēr nostāda, tā kā, hei, sanāciet visi aplītī, un pa vidu būs jaunais pāris, un ir pirmā deja, un visi ir kājās piecēlušies, un šī pirmā deja ir vai izvēlēta iepriekš dziesma no mūsu repertuāra, kur mēs varam nospēlēt, vai arī var sarunāt, varbūt mēs varam iestudēt arī, bet tikpat bieži arī ir kāds audio ieraksts, jo, ja jūs kā jaunais pāris mācaties šo te pirmo deju, jums ir ļoti svarīgi, ka šis izpildījums būs tieši tāds pats, kad jūs dejosiet arī šo te pirmo deju savā īstajā pirmās dejas brīdī. Lai no tā, ka jūs iemācāties dziesmu deju uz dziesmas no audio ierakstu, un tad jūs sakat, jā, mēs gribēsim šo dziesmu nospēlēt, bet mēs kā dzīvā grupa nevaram vienmēr precīzi nospēlēt tāpat, un arī varbūt labāks pat ir izcinājums tāds, ja jūs iestudējat šo deju, lai ir ieraksts, un mēs šo ierakstu uzliekam uz tumbām, un pirmā deja ir nodejot, visi ir palikuši uz deju plaču, vēl stāv kājās, un tad mēs vienmēr iesākam pirmo taimu arī ar kādu aktīvu dziesmu, jo kā reiz ir visi stāv kājās, tā kā visi vēl nav apsēdušies cilvēki, un tad mēs iesākam pirmo taimu, un pirmo taimu, jā, mēs nospēlējam kā 45-50 minūtes, teiksim, pulkstens ir, ja ir 9:30, tad jau ir kādi, varbūt, jā, kādi 10:11, varbūt pirms 11:00 ir nospēlēts pirmais taims, un tad arī ir varbūt kāda maza pauzīte. Vakar vadītājiem ir savu daļu, tā kā savs uznāciens, jo skaidrs, ja mēs ņemam kāds mūziķus vai vakar vadītāji, tad mēs vēlamies no sevis tā kā maksimumu, lai nav tā arī, ka paņem mūziķus, kā arī starp citu ir bijis, ka paņem mūziķus, un vakar vadītājs cenšas pēc iespējas vairāk un visu, un tad īsti mūziķiem nesanāk nospēlēt savus taimus, un īsti nesanāk arī cilvēkiem atpūsties, jo, ja uzstājās vakar vadītājs ar kādu aktivitāti vai arī uzstājās mūziķi, tā kā cilvēkiem tas arī ir tāds aizpildīts laiks, un vai viņi piedalās spēlē vai grib dejot, cilvēkiem gribās arī atpūsties. Vienkārši kādu brīdi, kad nekas nenotiek, parunāties, pastaigāt pa teritoriju, ārā uzpīpēt, parunāt ar cilvēkiem. Tāpēc arī ir šie 3 taimi, jo mēs esam sapratuši, ka vislabāk aizpildās šis laiks, lai sanāk gan mums uzstāties, gan vakara vadītājiem sanāk uzstāties, un sanāk uzstāties, nevis uzstāties, bet sanāk arī atpūsties šiem te kāzu viesiem. Un jā, un tas scenārijs ir tāds, ka līdz 12. naktī, līdz mičošanai mēs nospēlējam otro taimu. Ir nospēlēts otrais taims, ir mičošana, mičošana ir ļoti dažādi. Citreiz pat nav mičošana, citreiz mičošana ir 20 minūtes, citreiz mičošana ir stunda. Tas ir atkarībā no tā kā, cik ļoti izpaužās šajā mičošanā.
citreiz kāds paņem tur suitas sievas, vai citreiz vakar vadītājs, ka ir kaut ko forši izdomājis, bet tā doma ir tāda, ka ir mičošana 12. Paņemsim kādu vidēju mičošana ilgst, piemēram, pusstundu. Cilvēki atnāk atpakaļ no mičošanas, kas bieži notiek ārā. Atnāk atpakaļ viesu namā, un tad ir kūka, kafija. Un pēc mūsu scenārija mums vēl ir palicis viens times kā mūziķiem, un mēs pagaidām, ka beidzās mičošana, ir apēsta kūka, ir izdzerta kafija, nedaudz atpūtušies arī no mičošanas. Un tad mēs sākam mūsu trešo taimu, kas sākās parasti pirms 1 kādu brīdi, un nomaucam pēdējo taimu, kas ilgst līdz 2, varbūt nedaudz pirms 2 mēs noslēdzam, bet tātad tā visa vakara aktīvā fāze, kas sākās ar viesu ierašanos un vakariņām, kas ir kādos 5-6, aktīvā visa vakara fāze, visas priekšnesumi, viss noslēdzās ap 2 ar mūziķu pēdējo taimu. Jo arī vakar vadītājs, pēc pieredzes es varu pateikt, ka vakar vadītājs vienmēr atvadīsies no kāzu viesiem un jaunā pāra pēc mičošanas. Un tad mums ir palicis arī šis pēdējais taims, mēs noslēdzam 2, ap 2. Un šeit man arī pielikts viens punkts, ir arī jāpadomā par to, negluži par to, kas notiks pēc šiem 2, bet jāpadomā par to, lai ir mūzika, vai pareizāk sakot, kaut kā tumba, uz kā ir uzlikt mūzika, uz ko var uzlikt mūzika, kad mēs dodamies prom kā kāzu grupa. Jo, lai nav tas neveiklais brīdis, ka mēs raujam ārā pēdējo tumbu un vienmēr atrodas aktīvākie svinētāji. Parasti ir daži cilvēki, kas grib vēl tusēt, un mēs būsim aktīvi, mēs gribam dejot, lai nav tā nērtā situācija, ka mūziķi tā kā izrauj pēdējo skaņu, un tad paliek klusums, un tad visi domā, mums īstenībā vajadzēja kaut kādu GBL tumbu vai kaut ko vismaz, lai ir fonā ko uzlikt. Un arī vēl par to laiku es gribēju pieminēt, ka citreiz citiem liekas, ka 2, bet 2 beidzās jau tā kā aktīvā daļa, nezinu, visu grupu brauc prom, bet mēs taču gribam tusēt līdz 5-6 rītā. Arī manā pieredzē pēc daudziem gadiem, nav īsti tā, ka visi gribēs svinēt līdz 4-5 rītā. Parasti ap tiem 2 naktī ir palikuši kādi jaunieši, kādi aktīvi cilvēki, kas vēl grib arī pasvinēt, bet ja pieņemsim, ir kāzās 60 viesi, tad beigās ap tiem 2 jau paliek kaut kādi 11 cilvēki, un pēc tam viņi jau paši arī varbūt taisās gulēt, un tie cilvēki, kas ir palikuši, varbūt, nezinu, kādi 8 aktīvākie svinētāji, viņiem pilnībā pietiks arī ar kārtīgu tumbu, kur vienkārši uzlikt mūziku, lai nav jādomā, lai nav jāņem uz papildus taimu, jāpiemaksā mūziķiem, kas varbūt sākumā liekas, mēs te vēl tusēsim, bet beigās tā kā pilnīgi pietika līdz tiem 2. Jā, tas arī bija, negluži varbūt īsumā, bet par to, kā izvēlēties kāzu mūziķus, par kāzu mūziķiem, par grupu Simply Charm un par scenāriju. Es labprāt uztaisītu vēl kādu video un pastāstītu par vēl kādām populārākajām tēmām, kas visbiežāk ir uzdots no jaunā pāra vai vedējiem vai kāds, kas organizē šādu veidu pasākumus. Var atrakstīt arī komentāros jautājumus, grupas kontakti saziņai būs aprakstā un tiekamies pasākumos.